Līdz ar straujo ikdienas tempu bieži vien aizmirstam par to, kā un ko mēs ēdam. Ātras brokastis, nepilnīgs pusdienas un lielas vakariņas parasti atstāja savu iespaidu uz to, kā mēs jutīsimies ilgtermiņā. Viena no problēmām, ko šāds dzīvesveids var izraisīt, ir vēdera aizcietējumi. Cilvēki, es tā neteiktu, ja, ka viņi kautrējās runāt par aizcietējumiem, ja, tāpēc, ka tajā brīdī viņi ar ārstu ir kabinetā viena paši, ja, un brīvāk var par to lietu runāt. Ja. Iemesli, man liekas, ka ļoti banāli un visiem zināmi, ja, tas ir faktiski ikdienas dzīvesveids. Ja, ja cilvēki nelieto pietiekoši daudz šķiedru vielas, ja, kas ir pieejams ja, patās ja, no mūsu Latvijas dārziņiem, ja, un dārgi tas nemaksā, ja, ja cilvēks nelieto pietiekoši, koši daudz šķidruma, ja? Jo, lai vēdera izeja būtu, ir nepieciešama arī zarnasula, un viņai ja, no kaut kā ir jāveidojās. Ja? Tā kā tā šķidruma daudzumam jābūt pietiekoši labam, tas ir vismaz pusotras divi litri dienā obligāti. Ja? Un trešā lieta ļoti bieži, ja tas ir pārāk tāds mazkustīgs dzīvesveids, ja? Jo jā, cilvēks kustās, jā, arī zarnas, ja, kas ir muskulārais orgāns, arī labāk darbojās. Ja? Jā, cilvēks vairāk sēž, ja, ka tās zarnas arī paliek tādas atoniskas, ja, un neko negrib darīt un negrib virzīt to, ko mēs esam pāēduši virzienā uz leju. Ja? Un tādā veidā arī var rasties ja, tieši tie aizcietējumi. Ja cilvēkam, kurām ja, tie aizcietējumi ir gandrīz ikdiena, ja, nevajag kautrēties ja, no speciālista padomiem, no farmaceita padomiem. Ja. Mums ir pieejami ļoti labi medikamenti, kas nav teiksim, tā, cilvēkiem sliktie, bet tieši otrādi draudzīgie. Ja, vajag tikai saņemties, aiziet pēc tā padoma, ja, un tā problēma ir risinama. Bet ir vēl viena, es uzskatu, ka ļoti nopietna tāda kategorija cilvēkiem, ja, kuriem ja, vienmēr viss bija kārtībā ar vēderīzei, ja, un pēkšņi tie aizcietēm ir parādījušies. Ja, tiepaši, ja mēs runājam par vecāka gada gājuma pacientiem, ja, jo tas nozīmē to, ka kaut kas ir noticis ja, tajā organismā, kaut kāda avārija, ja, jo aizcietēm var noritēt arī pie ļaundabīgiem audzējiem, pie parazitārām invāzijām. Ja, tā kā ja, cilvēkam vienmēr viss ir bijis kārtībā, un dzīvesveids viņiem ir atregulēts. Ar šķiedrvielām un ar šķidrumu un tā tālāk, ja? Bet pēkšņi parādās tā problēma ar aizcietējumiem, ja? Nekavēties pie doktora mudīgi jāskrien. Mēs dzirdam, ka mums ir tādas labas baktērijas, lakto-bifidobaktērijas. Ja? Jā, viņas ir tiešām reāli nepieciešamas vielu uzsūkšanai, bet tas darbojas augšējā kuņdzernu traktā. Ja? Viss, kas ir saistīts ar aizcietējumiem, tas skar resno zarnu. Ja? Tas ir tas apakšējais kuņdzernu trakts. Ja? Un līdz ar to, ja tā kā mums tur ir pavisam citas formas, ja, ko mēs lietojam ja, aizcietējuma ārstēšanai. Ja. Viens no tiem piemēriem tas ir šie te pilieniņi, ja, kuri veicina fizioloģisku, ja tā, kā, tā, ja tā var teikt, ja, vēderi izeju. Ja, un pamatā ja, uzlaboja zarnu trakta ja, tā kā kontraktīlas spējas, ja peristaltiku, ja, ar kuru palīdzību ja, viss tās ja, tā kā sagramotais ja, ēdiens virzās, ja, fizioloģiski virzienā no augšas uz apakšu, ja, tādā veidā atbrīvojot organismu ja, no visiem pārstrādātiem produktiem, sliktām vielām, sliktām baktērijām, toksīniem ja, un nodrošinot normālu fizioloģisku vēderi izeju.